Re, viss ēters ir te! Šorodien darbu ir sākusi Latvijas vēstniecība Austrālijā. Iepriekš mūsu tautiešu intereses tur pārstāvēja Latvijas vēstniece Japānā. Bet no jau nepilna mēnesi Latvijas vēstniecība Austrālijā notiek konsulāro pakalpojumu sniegšanu pilnā apjomā. Gan jaunas sadarbības iespējas tirdzniecībā un inovatīvu tehnoloģiju attīstībā, gan projekts kultūras jomā, un arī plašāks politiskais dialogs, dažādas mūsu valsts iespējas līdz ar vēstniecības atvēršanu iezīmējis Latvijas ārkārtējais un pilnvarotais vēstnieks Austrālijā, Marģers Krams. Ar viņu šobrīd arī esam sazinājušies. Sveicināti, jāsaka. Labrīt, jau nezvaru teikt. Labrīt no mums. Labrīt vai labdien. Labrīt Latvijā, labvakar Austrālijā. Mēs vakars jau tik tiešām, jā. Mēs noteikti gribētu parunāt gan par vēstniecības atvēršanu, vēstniecības darbu, bet sāksim ar to aktuālo tematu, kas bez šobām ievīja visu pasauli, visas valstis, arī Latviju, tā skaita Austrāliju, cīņa pret COVID-19 un to Austrālijas pieredzi, ko jūs esat savā šobrīd jau pilnvaru darba laikā sastapis, kā šie stingrie regulējumi, kas ir bijuši, teiksim, ar valsts aizslēgšanu pilnībā gandrīz uz vairāk 18 mēnešiem, kā tie ir vispār sabiedrību noskaņojuši un kā ir palīdzējuši cīnīties ar pandēmiju? Kā tas viss izskatās? Nu, es teiktu, ka kopumā vismaz šī mēneša laikā, kopš esmu Austrālijā, faktiski izskatās, ka sabiedrība būtībā stāv aiz tiem lēmumiem, ko valdība ir pieņēmusi, un neizskatās, ka te būtu kaut kāda īpaša diskusija par to, ka kādā veidā Austrālija ir mēģinājusi cīnīties ar Covidu. Varbūt, teiksim, būtu noteikti pieminams tas, ka, ja sākotnēji šī te nostāja bija tāda, ka norobežoties no iespējamā no vīrusa ienākšanas, tad šobrīd faktiski uztvers ir uz vīrusa tāda apspiešana. Jā, un starp citu, viena no vīrusa apspiešanas metodēm un visefektīvākā, protams, ir vakcinācija. Austrālija apstiprinājusi trešo COVID-19 vakcīnas devu visiem pieaugušajiem. Pie mums Latvijā vēl šāds lēmums nav pieņemts. Mums ir lēmums par senioriem. Vai šobrīd ir skaidrs, kā Austrālija, kas ir milzīga valsts, ir milzīga teritorija, ir pietiekami lielu iedzīvotāju skaitu, kā vispār visa loģistika tiek plānota, kā tiks īstenot revakcinācijas kampaņa? Es domāju, ka izmantos tos pašus instrumentus, tās pašas struktūras, kādas jau tika izveidotas, lai veiktu šo te, parasto vakcināciju, ja tā to var nosaukt. Es domāju, ka tā arī turpināsies vēl līdz tam brīdim, kamēr sasniegs maksimālo vakcinācijas līmeni, lai arī tas ir šobrīd ļoti augsts. Un man liekas, ka šī te trešā būs tāds turpinājums tajā sistēmai, kāda ir izveidota. Starp citu, ja runājam par, jūs teicāt, ka sabiedrība stāv aiz šiem lēmumiem, kā ir ar tomēr to kritiku un neapmierinātības daļu? Jo iespējams, ka tas ir arī deviants vai fragmentārs viedoklis, taču caur sociālajiem tīkliem arī dažādi video ir arī Latvijā skaitā sasnieguši par to, kā ielās bieži vien mēs esam redzējuši gan bruņu transportierus, neapmierinātu cilvēku pūļus un tādas zināmas sadursmes pat ar policijas spēkiem izcēlušās. Tas bija saistībā ar stingrām maisēdēm, kas ilgu laiku arī Austrālijā bija jāievēro atsevišķās pilsētās, vismaz, ja nemaldos par Oklendu bija runa. Kā šajā gadījumā vai tā plaisa neveidojas arī atsevišķās vietās, kā Latvijā vismaz mēs par to runājam, par neusticēšanos varai? Nu, es gribētu teikt, ka īpaši tādu neusticēšanos es te neesmu novērojis. Jā, varbūt kādreiz kaut kur medijots parādās, teiksim, alternatīvais viedoklis, bet principā, ja salīdzinu, teiksim, cik daudz runā par to, ka vajadzētu vakcinēties un tik daudz varbūt izskan kāds cits viedoklis, tad es teiktu, ka dominējoši un nospiedoši, protams, par to, ka vakcinācija faktiski ir vienīgais veids, kā tik galā ar šo vīrusu un kā atgriezties pie normālas dzīves. Bet jaunas vēstniecības atvēršana, vispār vēstniecības atvēršana un vēl Austrālijā tik tālu prom no mājām bez tādas, tā teikt, iesildītas vietas, viss jāsāk no jaunas, no pilnīgi baltas lapas. Sakiet, lūdzu, kā jūs jūtaties, kā darbi šobrīd iet no rokas? Es domāju, ka jā, man daudzreiz prasa, kā jūties otrā pusē. Es redzu, ka šī ir pirmā vēstniecība diena puslodē, bet arī pašā laikā tā sajūta ir sajūta līmenī. Tad tā sajūta nav tāda, ka es būtu 15 000 km attālumā no Latvijas. Teiksim, šī digitālā sasaiste ir ārkārtīgi laba, un arī tā ikdiena faktiski saistās arī visu laiku ar komunicēšanu ar ārlietu ministriju, ar saviem kolēģiem un citiem cilvēkiem, arī ģimenes locekļiem. Tā kā tādā ziņā
es tādu lielu problēmu nejūtu, bet nu, skaidrs, ka tā tā mums ir liels. Jā, saka, laikā, kad daudz vietas saziņa noteikti savu ekrāniem, to, cik fiziski cilvēks tālu atrodas, īpaši pat var nepamanīt, kā mēs šobrīd runājam, piemēram. Ja. Jā, bet sakat... Atvienot, šī iepriekšējā praksa jau gadu garumā mazliet vairāk faktiski ir pārslēgus domāšana. Jā. Bet sakiet, lūdzu, kas ir tie būtiskākie mērķi savā darbībā, ko jūs esat pats sev izvirzījis, ko esat apņēmies sasniegt? Jo es pieļauju, daudziem varētu šīs, nu, Austrālija tik tālu, nu, kādas mums tur Latvijā attiecības ar Austrāliju? Tik daudz, kā kādam turistam varbūt aizbraukt un tad palīdzēt. Kā ir no jūsu viedokļa skatoties? Es domāju, ka tas arī, nu, ņemot vērā, ka Austrālija faktiski vairs vaļā, pamazām, protams, soli pa solim, tad droši vien arī atgriezīsies ceļošanas ieklausīsies arī. Mūsu valsts piedarīgie, kas izvēlēsies Austrāliju kā turismu galvenmērķi, tas ir viens. Ja mēs par šiem jautājumiem runājam, protams, ka šeit ir ievērojama latviešu kopiena, arī tā skaita, nu tā tad arī valsts piedarīgie, kuri gaida vēstniecību un gaida vēstniecības pakalpojumus. Un jāatzīmē, ka mēs esam no 11. oktobrī uzstākuši nu, šo pakalpojumu sniegšanu pilnā apmērā. Tiesa gan pagaida telpās, bet jā, tad arī mēs dosimies uz lielākiem latviešu centriem pie pirmās iespējas. Fakts, pirmais virziens ir tepat salīdzinoši netālā Sidneja, kas 3 stundu brauciena attālumā. Nu, tas ir viens no, protams, virzieniem, uz kuriem strādās tāda konsulārie pakalpojumi. Pieminētā latviešu kopiena, protams, saikne ar latviešu kopienu un latviešu kopienas, kā saka, saiknes nodrošināšana ar Latvija, tas būtu otrs, un tad, protams, nu, teiksim, tie klasiskie jautājumi, kas jau vēstniecībai citā valstī ir, tātad politiskā dialoga stiprināšana, ekonomiskā attiecības veicināšana, arī kultūras projektu, un vēl noteikti jāpiemina tas, ka šīta vēstniecība tika atvērta Austrālijā, no, jau var teikt tādu reģionālu skatījumu, tātad, lai redzētu arī, kas notiek šajā te pasaules reģionā. Cik liela komanda jūs atbalsta? Cik daudz esat vēstniecībā? Nu, mēs esam 3 diplomāti, kas ir nosūtīti no Latvijas, un tad mums ir plānots arī pieņemt vienu otru vietējo, kā mēs saucam, līguma darbinieku. Tā kā salīdzinoši neliela, bet pietiekoši liela, lai veiktu izpildu, kas tā uzticētu.